Ziemassvētku ģimenes svētki, ko pēc iespējas vairāk un jāpavada kopā ar sev tuviem un mīļiem cilvēkiem. Ģimene var būt tā ģimene, ar kuru mēs ienākam šajā pasaulē, kur mēs redzam pirmo mamma, tētis. Bet tāpat laikā ģimene var būt arī tie cilvēki, kur mums auži ir līdzās. Tie cilvēki, ar kuriem mēs sadraudzējamies un ar kuriem mums jādzēs siltas saiknes arī mūsu dzīves laikā. Un bieži vien dzīves steigā nav laika atvēlēt kādu mirku draugiem, kādu mirku mammai, tētim, brālim, māsai, omītei. Un, manuprāt, tieši Ziemassvētki ir tas laiks, kad šo mirku ir jāatvēl. Un tas mirkus, tas brīdis, kad mēs varam būt visi kopā. Kopā sēdēt pie eglītes, kopā vēlēt viens otram laimes. Nezinu, dzert karstu sulu, upeņu, ēst piparkūks, mandarīnas un ievērot visas Ziemassvētku tradīcijas.